Esiet sveicināts klausītāji! Latvijas Valsts Mežzinātnes institūta Silava podkāsts ir raidierakstu sērija par meža nozares aktualitātēm, institūtā veiktiem jaunākiem pētījumiem, tajos iegūtajiem rezultātiem, atklājumiem un atziņām. Tās ir sarunas par meža zinātni. Klausies, uzzini un analizē. Labdien, klausītāji! Šīs dienas mūsu sarunas viesis ir Andris Lazdiņš. Labdien, Andi! Labdien! Andris ir speciālists jautājumos, kas saistās ar klimata pārmaiņu mazināšanu, un viņš ir arī viens no Latvijas speciālistiem, kas koordinē siltumnīca efekta gāze inventarizācijas ziņojumu sagatavošanu. Tāpēc šīs dienas tēma lielākoties būs saistīta ar klimata politikas mērķiem, kādi mums šobrīd ir uzlikti ne tikai meža nozarei, bet arī citās jomās, un par to, ko mēs varam darīt un ko mēs nevaram darīt, lai šīs klimata pārmaiņas mazinātu. Andi, ir radies iespējas, ka meži tiek uztverti kā tāds glābējrīņķis, kas varētu daudz ko saglābt šajā klimata pārmaiņu mazināšanas procesā. Kāds ir tavs skatījums šobrīd uz šo? Noteikti, ka tāds viedoklis parādījās, un viņš arī diezgan bieži tiek pausts, ka mežam un zemes izmantošanas sektoram būtu jāglābj ne tikai lauksaimniecība, bet arī transports, enerģētika un citi sektori. Varbūt arī mežu kādam vajadzētu glābt, un mēs vairāk skatāmies tieši uz šo meža glābšanas jautājumu, jo šajā pavasarī, maijā tika aktualizētas saistības, kas noteikts Latvijas un citu Eiropas valstu zemes sektoriem mežsaimniecībai 2030. gadā. Tas skats uz dzīvi ne tikai mums, bet arī citām Eiropas valstīm, mēģinot vienlaicīgi saglabāt mežsaimniecību un vienlaicīgi arī izpildīt klimata mērķus, izskatās diezgan pesimistisks. Un tad jautājums, uz ko jāatbild, vai izdevīgāk maksāt, vai izdevīgāk kaut ko darīt mežsaimniecībā. Noteikti, ka mūsu redzējums attiecībā uz šo jautājumu ir tāds, ka ir iespējas kaut ko darīt, ir risinājumi mežsaimniecībā un ir pēc iespējas ātrāk ar viņiem jārīkojas. Un tad mēs varēsim palīdzēt gan tam lauksaimniecības sektoram, gan arī citiem sektoriem izpildīt viņu saistības. Sabiedrībā ir diezgan daudz mītu par šīm klimata pārmaiņām, kā mēs to varam ietekmēt un kādiem mehānismiem. Un, protams, ļoti daudz zina, ka oglekļa krātuve viena no lielākajām ir mežs, bet patiesībā ne tikai. Kādas ir šīs pārējās krātuves un kāda tam visam tad tiešām ir šī loma, kā oglekļa krātuvei salīdzinot ar citām šīm krātuvēm? Būtiskākais droši vien ir tas, ko mēs ar savu saimniecisko darbību varam ietekmēt gan mežā, gan citur. Lielākā krātuve noteikti ir augsne mūsu zemes ekosistēmām, neskaitot jūras un okeānus. Ietekme uz augsni, ja skatās īstermiņā, mums ir visnotaļ maza, bet noteikti mēs varam kaut ko labu darīt šajā kontekstā. Ietekme uz lielāko daļu saimnieciskās darbības mēs varam vērst uz to, lai palielinātu tā saukto dzīvās biomasas oglekļa krātuvi, ja mūsu gadījumā tie pamatā būtu kokaugi. Un ne tikai kokauga, bet jo lielāks pieaugums mums ir koku biomasā, jo vairāk mēs saražojam arī koksnes produktus. Attiecīgi mums ir lielāks oglekļa uzkrājums arī šajā krātuvītē, kas ir laikam Latvijā šobrīd viena no nedaudzajām, kura turpina pieaugt. Jo lielāks pieaugums, jo lielāka nedzīvās koksnes oglekļa krātuve. Mums no ekosistēma pakalpojuma mēs vairāk esam pieraduši skatīties uz kritalām, uz nedzīvo, uz atmirušo koksni, bet patiesībā tās kritalas, ja salīdzina ar kopējo nedzīvās koksnes daudzumu mežā, ir varbūt 10%, varbūt mazāk. Lielāko daļu tomēr veido tas, kas mums paliek pāri no mežstrādes. Tas ir pazemes biomasas un mežstrādes atliekas. Arī šī krātuve palielināsies, ja mēs dabūsim lielāku pieaugumu. Attiecībā uz pārējām krātuvēm, kas ir lauksaimniecības zemēs, mēs teorētiski varam kaut ko ietekmēt noteikti lauksaimniecībā, ja mēs ar tām zināšanām, kas mums ir pieejamas, audzējam augus un veidojam augu maiņas, kurās ir vairāk augi ar lielāku biomasu, ar dziļāku sakņu sistēmu, daudzgadīgi augi. Bet šī ietekme notiek lēnāk un viņa ir stipri mazāka skaitliski nekā tas, ko mēs varam izdarīt mežā. Šī nozare, zemes izmantošanas sektors un tajā skaitā arī mežsaimniecība ir ar, protams, ļoti lielu ietekmi uz šo kopējo oglekļa bilanci. Tajā skaitā arī mežs, protams, cilvēks viņu nepārtraukti ietekmē gan ar to, kā viņš viņu atjauno, kā koksnī kādā brīdī tiek iegūta tautsaimniecībai, cik lielos apjomos. Kāda šobrīd ir šī bilance mežā, kā mēs izskatāmies, kāda ir tā dinamika attīstība? Ja mēs vērtējam mežu kā oglekļa krātuvi. Šobrīd meža zemēs turpinās gan krājas pieaugums, un attiecīgi, ja mums pieaug krājums, palielinās arī visas pārējās oglekļa krātuvītes. Gan
nedzīvās koksnes paliek vairāk, gan koksnes produkti paliek vairāk, gan visticamāk arī augsnes oglekļa uzkrājums palielinās. Bet tas palielināšanās temps paliek arvien lēnāks. Tas arī loģiski, sasniedzot kaut kādu vidējo vai kaut kādu vecumu posmu. Mēs gan cilvēkiem tas augšanas potenciāls vismaz vienā virzienā samazinās, gan arī mežam. Līdz ar to neizbēgami nonāksim pie tās situācijas. Mēs arī viņai strauji pietuvojamies, kad mežs pārstāja piesaistīt un iestājās līdzsvara stāvoklis starp to, kas emitējās no meža un to, kas mežā piesaistās. Tad mēs nonākam pie tā jautājuma, kas arī šobrīd ir aktualizējies sabiedrībā par mūsu mežiem. Protams, sabiedrība ir savs viedoklis, kā viņus apsaimniekot. Praktiski gandrīz katram cilvēkam tāds ir. Tā nepieciešamība sabalansēt, protams, šos dažādos pakalpojumus, ko sniedz mežs, ir acīm redzama. Un jautājums par šiem vecajiem mežiem, kuru mums Latvijā ir diezgan daudz, vai arī vecajām mežaudzēm, tā mēs varētu teikt. Tu jau minēji, ka ir šis stāvoklis, kad šis mežs sasniedz tādu brīdi, kad viņš vairs īsti nepiesaista. Varbūt tu vari ieskicēt meža attīstību, sākot ar meža atjaunošanu vai mežaudzes novākšanu. Kādi ir šie posmi un kurā brīdī ir intensīvākās šīs piesaistes un kurā brīdī viņas apstājās? Dažādām koku sugām tas noteikti atšķirsies. Ir sākot no tādām sugām kā baltalksnis, apse, tas aprites periods dzimšanas līdz mūža galam ir stipri īss un priedē, kurai viņš varētu būt pat 10 reizes garāks nekā šiem divām sugām. Bet kopumā tas izskatās tā saimnieciskajos mežos, tā kā mēs viņus nozāģējam. Turpina palielināties oglekļa uzkrājums augsnē, tāpēc, ka mums ir ļoti daudz nedzīvās koksnes tajā mežā, un tā nedzīvā koksne transformējas par augsnes oglekli. Tad kaut kādā brīdī mums šī dinamika mainās, un no augsnes ogleklis sāk izdalīties, un it kā šie divi procesi nenotiek paralēli sākumā mums. Tā kā mēs intuitīvi domājam, ka mums augsnes ogleklis iet gaisā, tad viņš patiesībā tur uzkrājās. Pārējās krātuvītēs, tad, kad vairāk vai mazāk koku vainagi sakļaujās, tie būtu 20 līdz 40 gadi, tad sāk šis piesaistes maksimums, un tieši tajā pašā laikā, kad krājas pieauguma maksimums, tad arī ogleklis piesaistās visvairāk. Tad, kad mums atmirums un pieaugums nonāk līdzsvarā, tad arī faktiski mums tā audzīte paliek vai emisiju neitrāla, vai, ja tā ir kūdras augsne, vienalga vai tā ir meliorēta vai ar dabiski mitru kūdras augsni, viņi pārvēršas par emisiju avotu. Un te ir atšķirības starp tiem mežiem. Ja mēs tajā brīdī, kad viņi ir nonākuši šajā līdzsvaru stāvoklī, atjaunojam šo platību, tad mēs varam atkal padzīt uz priekšu, atkal palielināt oglekļa uzkrājumu. Un, piemēram, tajās pašās kūdras augsnēs, tad mēs varam panākt, ka viņas ir nevis emitētājs, kā mums atkal intuitīvi liekas, bet gan piesaistītājs savā mūža gaitā, neatkarīgi no tā, vai tur ir meliorācijas sistēma vai viņas nav. Šeit, protams, ir vietā piebilde, lai klausītāji saprastu, kādi ir mūsu meži. Mums ir jāsaprot, ka vismaz puse no mūsu mežiem šobrīd, kas mums ir veidojušies dabiski apmežojoties. Lauksaimniecības zemē mums šobrīd ir mežu divreiz vairāk nekā tas bija pagājušā gadsimta 30. gados. Un, protams, lielāko daļu no viņiem sastāda šie lapu koki ar salīdzinoši īso dzīves ciklu. Un tas, ko Andris minēja par šīm apšu un baltaukšņu audzēm, ir jāsaprot, ka šie koki, ja cilvēks viņus nenocēr, tad viņi tāpatās sadalās. Un tas ogleklis, kas ir bijis uzkrāts šajās mežaudzēs, viņš aiziet atmosfērā. Tu ieminējies, iesāki runu par šīm organiskajām augsnēm. Un es saprotu, ka Latvija ir diezgan unikāla situācija salīdzinot ar pārējām Eiropas valstīm. Mums ir ļoti daudz šo organisko augšņu, un mums ir arī liela atbildība, kā mēs viņus apsaimniekojam šajā klimata pārmaiņu mazināšanas kontekstā. Jā, tā droši vien ir mūsu lielākā problēma. Ja mēs skatāmies uz klimatu tādos skaitliskās mērvienībās, ja mēs saliekam Latvijas kūdras un kūdrēnās augsnes, tas ir tādas, kur kūdras slāņa biezums ir vismaz 20 cm, tad tās emisijas, kas no viņām veidojās kopā no aramzemēm, zālājiem, mežzemēm, ir vismaz tikpat lielas, kā rada mūsu enerģētikas sektors. Attiecīgi var novērtēt, cik tā problēma liela. Meža zemēs mums šo emisiju daļu nokompensē tas, ka mums ir koku pieaugums, tas, ka mums ir nobiras, kas ir kopsumā krietni lielāks oglekļa daudzums nekā to, ko mēs tā ierasti esam pieraduši redzēt, kā koksni. Nobiras ir vairāk, bet lauksaimniecības zemēs šīs emisijas netiek kompensētas. To augu atliek nav tik daudz, lai viņas varētu nokompensēt. Tāpēc tur ir vislielākās emisijas šobrīd no augsnes Latvijā. Un vienīgais risinājums, kas nāk prātā, tas ir kaut kā tikt vaļā no šīm organiskajām augsnēm lauksaimniecības zemēs.
tīri intuitīvi mēs padomājot, kas mums visapkārt atrodas, vienīgais reālais risinājums ir šo platību transformēšana par mežu tādā vai citādā veidā. Runājot par šiem ambicioziem Eiropas klimata politikas mērķiem, kur ir noteikti šie termiņi klimata neutralitātes sasniegšanai, kur ar politiķu balsojumiem tiek bīdīti arvien tuvāk un tuvāk. Kāds ir tavs redzējums šobrīd kā speciālistam? Cik šie mērķi ir reāli un vai mēs viņus varam sasniegt? Te jānodala droši vien Eiropas mērķis un tas, ko mēs Latvijā varam izdarīt, jo diez vai mēs ar saviem 3 miljoniem hektāru mežu varam kaut ko būtiski ietekmēt Eiropas vai pasaules kontekstā, bet Latvijā mēs noteikti varam sasniegt klimata neutralitātes mērķi, noteikti varam arī vismaz teorētiski uz to nopelnīt, palīdzot citām valstīm nonākt pie šī klimata neutralitātes mērķa, bet ir diezgan radikāli jāmaina tas, kādā veidā mēs raugāmies un rīkojamies klimata pārmaiņu mazināšanas pasākumu īstenošanā, pārējot no tādām formālām papīra un papētīšanas lietām pie reāliem darbiem un reālām investīcijām, un jo ātrāk, jo labāk. Kas ir tas degošākais, kas mums šobrīd būtu ļoti strauji jāuzsāk, ja mēs tiešām esam nosprauduši sev šos klimata neutralitātes mērķus, ar ko būtu jāsāk un ko nevajadzētu nokavēt? Mums ir 2 tie atskaites etapi, atskaites punkti. Viens ir 30. gads, pagaidām diezgan miglā tīts 35. gads, un pēc tam ir 50. gads. Šobrīd tas vislielākais izaicinājums izskatās uz 30. gadu, ja prognoze rāda, ka mēs būsim daži miljoni tonnas emisiju pusē ar zemes sektoru, tad mums ir jāsasniedz vismaz 0,6 miljoni tonnas piesaistes pusē zemes sektorā. Tas nozīmē, ka līdz 30. gadam ļoti liels darba apjoms jāpadara. Un prioritāri jāievieš tie pasākumi, kam ir īstermiņa un ātra iedarbība. Ar visātrāko un vislielāko ietekmi īstermiņā varētu būt tas, ka mēs samazinām apaļkoksnes eksportu, pārstrādājot viņu uz vietas. Visticamāk, tas varētu būt ķīmiskās pārstrādes attīstība Latvijā. Tas mums dotu daudz atkarībā no šīs rūpnīcas jaudas. Tie varētu būt no 1 līdz dažiem miljoniem tonu, ko mēs līdz 30. gadam neemitētu no zemes sektora. Un tālāk tie pasākumi, kas ir ar ātru iedarbību, tas ir noteikti organisku augšņu apmežošana lauksaimniecības zemēs, jo tā vai citādi mēs praktiski uzreiz dabūjam emisiju samazinājumu, kad mēs pārtraucam viņus kultivēt un vēl uzstādām kokus, un tam pasākumi ir gan īstermiņa, gan ilgtermiņa ietekme. Trešais, tas ir jauna lieta, bet kas ir no valsts puses atbalstīta, piemēram, Norvēģijā un Somijā, tā ir meža mēslošana un koksnes pelnu izmantošana mežsaimniecībā. Arī pasākums ar strauju iedarbību, ko mēs varam dažu gadu laikā panākt būtisku piesaisti, jeb emisiju samazinājumu. Pārējie visi pasākumi ir sarežģīti tehniski realizējami, jo, piemēram, kokaugu stādījumiem gar aizsargu joslām tas arī ir strauji panākums pozitīvs efekts, bet ir jādomā, kāds ir tas biznesa modelis šo kokaugu stādījumu tālākai izmantošanai. Tieši tāpat par kārklu plantācijām. Ja mēs viņus stādām vismaz 30,000 hektāri, kam ir arī vismaz tikpat liels efekts kā koksnes ķīmiskās pārstrādes fabrikai. Bet ir jādomā, kur mēs liksim to koksni. Ja mums nav mūsu politikas plānos doma palielināt koksnes izmantošanu enerģētikā, tad ir sarežģīti veidot šādu biznesa modeli, kurš pamatojas uz kurināmās koksnes ražošanu. Tu minēji konkrētas lietas, un tas 30. gads patiesībā jau ir tepat mums pie sliekšņa. Pieņemsim, runājot par šo organisko augšņu apmežošanu. Vai šobrīd ir kaut kādas programmas, kur tas tiek atbalstīts? Apmežošana kā tāda tiek atbalstīta, bet tas apjoms, skaitliskā izteiksme atkal varbūt par jauno lauka attīstības plānu es nemācēšu pateikt, bet no iepriekšējā sanāca tā, ka 5% viņa finansējumu nodrošināja 75% no emisiju samazinājumu. Tie 5% ir tas, kas aizgāja uz mežsaimniecību. Ja mēs varētu šo finansējumu nākošajā etapā ieraudzīt mazliet savādāk, jeb stipri savādāk, un lielāka daļa šo līdzekļu aiziet uz patiešām pasākumiem, kas nodrošina emisiju samazinājumu, tad mēs varētu nonākt pie tā pozitīvā rezultāta, bet šobrīd, protams, nav. Ja mēs, piemēram, salīdzinātu divas šīs zemes izmantošanas veidus, šie antropogēnie zālāji uz organiskajām augsnēm, kas šobrīd tiek uzturēti, vai šo augšņu apmežošanu, vai tu vari kaut kādos skaitļos pastāstīt, kāda ir viena vai otra šī saimnieciskās darbības veida, tā varētu nosaukt ietekmi uz šo oglekļa bilanci? Ja notiktu brīnums, un mēs nākošajā pavasarī apstādītu visas organiskās augsnes
visus 160,000 hektārus ar kokiem, tad salīdzinot ar zālāju apsaimniekošanu, tad mēs gadā samazinātu emisijas par 4 līdz 5 miljoniem tonu. Tas ir tieši tikpat daudz, cik mūsu enerģētikas sektors rada, un 2 reizes vairāk nekā lauksaimniecības sektors šobrīd rada. Ir dažādi mīti, kā jau mēs sākotnēji minējām, par to, kāda ir tāda vai savādāka saimniecisko pasākumu ietekme uz šo oglekļa bilanci. Viena no tādām tēmām, vai varētu to nosaukt par karsto kartupeli, par ko daudz tiek runāts, un gan labā, gan sliktā nozīmē ir meliorācija. Eiropā to uztver pilnīgi savādāk nekā mūsu apstākļos. Es saprotu, ka Latvijā šai izpratnē ir daudz vēl darāms, lai viņu pasniegtu tā, kā tas patiesībā notiek, un tajā skaitā arī Silavā ir pētījumi par šo jomu. Vai tu vari pastāstīt par meliorācijas ietekmi uz oglekļa bilanci? Mēs esam vērtējuši pārsvarā meža zemes, bet nedaudz arī esam skatījušies, kas notiek meliorētās, nemeliorētās, jeb pārmitrinātās ganībās, jeb zālājos. Tad attiecībā uz meža zemēm galvenā atziņa ir tāda, ka nav būtiskas atšķirības vai attiecībā uz augsnes emisijām, vai mums šī platība ir vai nav meliorēta. Ja tā ir organiska augsne, viņa tāpat rada emisijas. Plus, ja tā augsne nav meliorēta, un tur aug virsū belnauksnis, apse vai bērs, tad viņš arī papildus vēl rada metāna emisijas, kas kā pa skursteņiem iet ārā pa koku stumbriem. Pašlaik inventarizācijā šī emisiju daļa netiek uzskaitīta, bet mums ir jāapzinās, ka viņi dabā pastāv un kādreiz mums ar viņu būs jārēķinās. Uz kujkokiem tādas emisijas nav no koku stumbriem. Lauksaimniecības zemēs pētījumi ir stipri mazāk, bet tas sākotnējais rezultāts rāda, ka, ja mēs vienkārši aiztaisam grāvi, ciet paceļam gruntsūdens līmeni platībām, emisijas aiziet kosmosā nākošajos 2-3 gados pēc šīs pārmitrināšanas, kad mēs it kā sagaidām, ka tur būs ļoti labi un tur sāks kūdra veidoties un vēl viss kaut kas. Skaidrojums tam ir pavisam vienkāršs. Mums gruntsūdens līmenis nav statisks. Aiztaisot ciet grāvi, viņš pavasarī paceļās. Mums ir tā pļava necaurbraucamā tehnika, mēs vairs nevaram uzbraukt saimnieciski, mēs viņu izmantot vairs nevaram īsti, kā vidējā situācija varētu būt. Bet vasarā saulīte izdara savu un ūdens iztvaiko, gruntsūdens līmenis nokrītās un tā pļava emitē tieši tikpat daudz, cik blakus esošā vai kaut kur citur esošā nosusinātā pļava. Un tad mēs dabūjam 2 emisiju pīķus pavasarī, tā, kad augsne ir silta, bet ūdens vēl ir daudz. Mēs dabūjam metāna un dislāpekļa oksīda emisijas lielā daudzumā. Un tā, ka mums vasarā saulīte ūdeni iztvaicē, tad mēs dabūjam CO2 emisijas no tās pašas platības. Tā kā varētu būt kā viens no risinājumiem kaut kāds regulētās meliorācijas sistēmas, lai pavasarī mēs to ūdeni vadītu projām, vasarā turētu ciet. Bet pagaidām arī tie pētījumi dati ir pārāk maz, lai mēs varētu viņu rekomendēt kā tādu klimata pārmaiņu mazināšanas pasākumu. Tīpaši ņemot vērā, ka viņš ir diezgan sarežģīti tehniski realizējams. Es domāju, ka to vajadzētu vēlreiz uzsvērt, lai klausītājiem ir izpratne, ka siltumnīcas efekta gāzes nav tikai CO2, ir arī šis metāns minētais un slāpekļa dioksīds, kurām ir vēl būtiskāka sliktā ietekme uz šīm pārmaiņām nekā CO2. Jā, metānam mums piedāvā vēl papildus saistības citās politikās, kuras pamatā ietekmē lauksaimniecisko darbību, tāpēc jo mazāk metāna, jo labāk. Tā viņa sliktā ietekme ir 28 reizes lielāka nekā CO2 ietekme, ja mēs rēķinām tā 100 gadu periodā. Un dislāpekļa oksīdam, jeb smieklu gāzei, ir arī pozitīva ietekme, iespējams, viņš ir lielākā koncentrācijā kaut kur pieejams, bet tajā mazajā koncentrācijā, kāda viņa mums ir atmosfērā, tad viņas sliktā ietekme 100 gadu laikā ir 265 reizes lielāka nekā CO2. Protams, ja mēs ejam uz to, ko izmanto dzesēšanas sistēmās, tām gāzēm tur ir 10 un 100 tūkstoši šis ietekmes sliktums, bet mums pamatā pa 3 gāzēm iet runa - CO2, metāns un dislāpekļa oksīds. Tad varbūt runājot par praktiskiem mežsaimnieciskiem darbiem, kas notiek katru gadu mežā, tajā skaitā meža atjaunošana, augsnes gatavošana. Kāda ir ietekme, piemēram, meža augsnes gatavošanai? Te varētu sākt stāst no lauksaimniecības, jo diezgan daudz mēs varam dzirdēt un redzēt, ka ir par tiešo sēju, par minimālo augsnes apstrādi. Tur katru gadu tehnika brauc uz lauka un katru gadu veic augsnes sagatavošanu, un tur daudz labāk nekā mežā var redzēt, vai ir vai nav kaut kāda ietekme no šīs augsnes sagatavošanas. Un tad tā atziņa pētnieciskā, protams, ka mēs varam atrast kā vienu tā otru viedokli, bet Latvijā līdz šim nav apstiprinājies nevienā pētījumā, ka tiešā sēja vai minimāla augsnes apstrāde kaut kādā veidā uzlabot oglekļa uzkrājumu augsnē.
Iespējams, ka tam ir citi pozitīvi efekti, bet tieši uz oglekli tam nav nekādas pozitīvas ietekmes. Tāpēc arī mežā, kur tā augsnes apstrāde varbūt reizes 60 gados notiek, viņu nekādā veidā nevajadzētu sasaistīt ar papildus oglekļa zudumiem no augsnes. Noteikti tā ietekme ir viennozīmīgi pozitīva, nevis negatīva, jo tas veicina koku augšanu un ātrāku biomasas uzkrāšanos. Nu, un atjaunošanas praksē, vai mēs paļaujamies uz to, ko māte daba mums dod pēc meža nociešanas, vai mēs stādām selekcionētu stādu materiālu, kāda ir šī proporcionālā ietekme vienam vai otram atjaunošanas veidam? Mēs izmantojam selekcijas pētījumu programmu rezultātus un vairāk vai mazāk vidēji mēs pieņemam, ka tas papildus efekts stādot uzlabotu stādu materiālu ir 10–15% atkarībā no sugas, salīdzinot ar dabisko atjaunošanos pie vienādiem turpmākās apsaimniekošanas pasākumiem. Un vēl viena tēma - meža mēslošana. Andi, tavs viedoklis, vai mums viņa nepieciešama, kādos apstākļos viņa varbūt sniegt pozitīvu efektu un kādos varbūt nē? Mēslošanu mēs varam sadalīt divās kategorijās. Viens ir kūdras augsnes. Mēs varam vairāk runāt par meliorētām kūdras augsnēm, kur mums ar 99% garantiju kaut kādā brīdī iestāsies vai nu kālija, vai nu fosfora deficīts. Un tad, ja tas viss sakrīt kopā ar kaut kādu kukaiņu izplatīšanos, tad mums stipri palielinās šo mežaudžu bojājies risks, vai arī, ja kukaiņi neatnāk, viņus vienkārši paši izritinās vai nu pilnībā aiziet bojā dabiskā veidā. Tas, ko mēs bieži vien redzam ar egļu audzēm. Tāpēc šādās kūdras platībās droši un noteikti ir jāber koksnes pelni, lai mēs nosektu šo kāliju un fosforu deficītu, kas varbūt jaunaudzēs neizpaužās, jo barības vielu patēriņš ir stipri mazāks, bet pieaugušās audzēs ar garantiju viņš izpaudīsies agri vai vēlu. Vēl kā piemērs, kāpēc fosfors kālijs, tad, ja salīdzinām minerāla augsnes un kūdras augsnes, tad kūdras augsnēs tas pieejamais kālija un fosfora daudzums ir 5–10% no tā, kas mums ir pieejams minerāla augsnēs vidēji. Līdz ar to tur tas risks ir milzīgs. Piemēram, ja mums paceļās gruntsūdens līmenis, tad, kad koki veģetē un patērē un aug, viņiem vairs nav pieejamas barības vielas no dziļākajiem augsnes slāņiem, tad viņi vienkārši vai nu mirst nost, vai nu apstājās augšanā. Katrā ziņā tas ir ļoti vajadzīgs pasākums mežsaimniecībā šobrīd. Viņš masveidīgi tiek izmantots visās Ziemeļvalstīs, citur varbūt mazāk. Kāpēc viņu pavisam masveidīgi neizmanto Ziemeļvalstīs, tā kā 100%? Viens ir tas, ka viņi kurina kopā koksni ar kūdru vai arī koksni ar oglēm, un šādus pelnus tad pirmajā gadījumā neizmanto mežā, tāpēc, ka tur pamatā ir smiltis un nav barības viela. Otrais gadījums dēļ vides apsvērumiem, ka tur var būt kaut kāds piesārņojošās vielas. Un otrs mēslošanas veids, tas ir slāpekļa mēslojums vai slāpekļa un fosforu mēslojums. Viņi pielietoja jau no 60. gadiem, droši vien paskatījās, kas ziemeļos notiek, un arī Latvijā sāk pielietot. Visās Eiropas ziemeļvalstīs tas mēslojuma pielietošanas dinamika ir tāda, kad iestājas ekonomiskā krīze, tad viņš krīt lejā, tad, kad ir kaut kāds uzlabojums, tad ceļās augšā. Norvēģijā tajā brīdī, kad sāka maksāt par meža mēslošanu, tad tās mēslotās platības, ja nemaldos, palielinājās 10 vai pēc tam 20 reizes salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem. Un Latvijā tās būtu primāri skujkoku, lapukoku audzes, sausieņu mežos ar minerālu augsnēm, ar 2., 3. bonitātes mežaudzēm. Tur mēs varam ienest šo mēslojumu gan pirms atjaunošanas cirtes, ja primārais ir ekonomiskais mērķis, gan pēc katras kopšanas cirtes, ja mēs apzināmies to, ka daļa no tā potenciāla ekonomiskā ieguvuma aizies kritalās dabiskā atmiruma rezultātā. Tas papildus ieguvums no mēslošanas abos gadījumos būs 10–15 kubikmetri pēc katras mēslojuma iestrādes reizes papildus pieaugums. Ātraudzīgie koki Latvijā. Tā ir arī viena tēma, kas aktualizējusies, un mēs zinām no pētījumiem, kā mēs varam iegūt daudz vairāk koksnes, izmantojot, piemēram, papeli, hibrīdu apsi vai kārklu. Kāds, tavuprāt, ir šis potenciāls, ko mēs varētu vēl izmantot, ja mēs ierīkojam šos ātraudzīgo koku stādījumus un arī joslu stādījumus? Eiropas komisija vienā savā plānošanas dokumentā bija ierakstījusi, ka Latvijai būtu ar ātraudzīgiem kokiem jāapstāda 500 000 hektāru. Droši vien tas ir nereāli tīri, tāpēc, ka mēs tādu materiālu nevarētu dabūt tik lielām platībām. Bet jā, es domāju, ka tas vienīgais ierobežojums ir tehniski, cik mēs varam dabūt tādu materiālu tehnisko nodrošinājumu, lai šīs platības ierīkot. Otrs ir saprast, vai šai koksnei un kur šai koksnei ir noiets, kā viņu izmantot pēc tam. Bet attiecībā uz kārku plantācijām tur varbūt saprēķina no citas puses. Kārku plantācijas ir liederīgi ierīkot, ja mēs viņus plānojam mēslot. Mēslo viņus pamatā ar notekūdeņu dūņām.
notekūdeņu dūņas mums ir pietiekošas, lai ierīkotu apmēram 30,000 hektāru šādu plantāciju. Līdz ar to arī augšējā robeža, jeb limits, cik daudz viņas būtu liederīgi stādīt. Tas būtu vēl 1 miljons tonu gadā CO2 piesaisti papildus īstermiņā, un ilgtermiņā tie būtu daudz 100 000 kubikmetru šķeldu katru gadu, ko varētu izmantot vai tepat Latvijā eksportēt. Attiecībā uz joslu stādījumiem, kādreiz viņi Latvijā ir bijuši, droši vien tas ir tāds kombinēts krūmu sugas kopā ar koku sugām. Mēs vairāk skatāmies uz koku sugām, kas ir papele, kas neveido sakņu atvases tik daudz, lai mēs neizaudzētu grāvjus, lai būtu kontrolējama šī augšana. Un tas, kas no mūsu pētījumiem izriet, ka viņus varētu ierīkot līdz 40, apmēram 4000 hektāru platībām, tik daudz mums ir meliorācijas grāvja ap lauksaimniecības zemēm, kur nav saimnieciskās darbības aprobežojumi nekādi. Bet realitātē tas skaitlis varētu būt mazāks, jo viņas arī no citu pētījumu rezultātiem izriet, ka nebūtu liederīgi ierīkot tuvāk par 60 metriem, jo tad tie 20 metri garie koki pilnīgi labi pilda savas funkcijas, gan vēja aizsardzības, gan temperatūras regulēšanas, gan mitruma regulēšanas funkcijas, papildus tam, ka mēs tur piesaistam CO2. Mēs zinām, ka enerģētikas tirgus visā pasaulē ir milzīgs apjoms. Šī konkurence starp dažādiem šiem enerģijas ieguves veidiem, un ir pārstrādes uzņēmumi un ražotāji, kuri, protams, lobē savējo kā vislabāko. Tajā skaitā arī par koksnes izmantošanu enerģētikā pēdējā laikā ir izskanējuši ļoti dažādi viedokļi, gan par ietekmi uz klimatu, gan par ietekmi uz bioloģisko daudzveidību. Kāds ir tavs viedoklis, Andi, par šo jautājumu? Noteikti, ka mūsu apstākļos pirmkārt tas ir pieejamākais, lētākais, un jebkurā gadījumā dabā viņš rodās šis kurināmā veids enerģētiskā koksne. Pat ja mēs atkāpjamies no tā, ka mēs ražojam uzreiz mežā malku, bet mēs ražojam, pieņemsim, ka mums ir kantaini koki, no kuriem nāk ārā tikai zāģbaļķi, galdi un krēsli. Tāpat pēc nokalpošanas laika beigām tie galdi un krēsli pārvērš vispirms varbūt par skaidu plāksnēm, bet pēc tam tāpat viņi pārvērš par kurināmo. Tā ka matemātiski tik daudz koku, cik mēs nozāģējam, tik mēs beigās arī nokurināsim uzreiz vai pēc 50, 60 gadiem, kad tas kalpošanas laiks beidzās. Tāpēc ir objektīvi jāvērtē šī situācija un jārēķinās ar to, ka koksnes kurināmais būs pieejams vismaz tikpat lielā daudzumā, tikmēr, kamēr mēs izmantosim jebkādu koksnes materiālu savā ikdienā. Latvijas apstākļos mēs esam viens no, laikam, pirmais vai otrais lielākais granulu ražotājs un eksportētājs, kas mums varbūt no klimata viedokļa ir slikti. Labi būtu, ja tās granulas tepat uz vietas nokurinātu, bet ir tā kā ir. Mums uz vietas viņas īsti nav kur kurināt, nav mums to cilvēku, nav mums to patērētāju tik daudz. Latvija noteikti šobrīd saražo kurināmo krietni vairāk nekā mums pašiem būtu šeit vajadzīgs uz vietas patēriņam. Papildus izmantošanas potenciāls arī ir ļoti liels. Tās ir gan mežstrādes atliekas, gan celmu koksne, par kuru ir dažādi pozitīvi efekti, kāpēc viņi ir liederīgi vākt ārā, piemēram, trupējušos mežos, lai samazinātu šīs slimības izplatīšanās ātrumu. Gan mērķtiecīgi audzējot tās pašas kārklu plantācijas, kas mums ļauj videi un cilvēkiem drošā veidā izmantot notekūdeņu dūņas. Ja tā skaitliskā izteiksmē salīdzina to, cik lielu emisiju samazinājumu rada no Latvijas koksnes saražotā kurināmais, tad mēs jau šobrīd samazinām emisijas no šī kurināmā vairāk nekā ir Latvijas kopējās emisijas. Tikai, diemžēl, apmēram 1/3 no tā samazinājuma paliek Latvijā, bet pārējais viss kaut kur ārzemēs notiek. Tā ka mēs ļoti palīdzam citām valstīm pildīt saistības. Bet noteikti to varētu darīt arī Latvijā. Ja mēs neslēptu galvu smiltīs un nepiebalsot tiem, kas saka, ka koksne ir slikts un fuj, un mēs nekādā veidā nekurināsim. Šeit noteikti ir jārunā par koksnes aizstāšanas efektu, jo mēs aizstājam šos fosilos enerģijas avotus ar koksni. Un arī par koksnes izmantošanu arī būvniecībā, piemēram, kur mēs ar koksni aizstājam dzelzbetonu un tam līdzīgus materiālus. Tas arī ļoti svarīgi. Šobrīd tā situācija ir tāda, ka ir otrādi. Matemātiski ir izdevīgāk izmantot plasmasu, importētu betonu un visu citu, kas ir saražots citās valstīs, vest un iekšā, jo tas mums parādās ar nulles emisijām. Turpretī koksne mums nāk līdzi tas audzēšanas un ražošanas radītās emisijas. Jācer, ka tā sistēma nākotnē tiks izveidota un katram šādam betona bluķim, kas Latvijā tiks ievests vai cementa maisam, viņam līdzi nāks arī kaut kāds CO2 nodoklis, kas jāsamaksā ražotājiem atvedot šo produktu uz Latviju. Bet šobrīd situācija ir tāda, kāda viņa ir.
No koksnes produktiem ir būtiski tas, ka ir vienalga vai to galdu, krēslu vai māju mēs atstājam Latvijā vai aizvedam uz Norvēģiju vai vēl uz kaut kādu vietu. Viņi jebkurā gadījumā pilda mūsu klimata saistības. Tāpēc tie uzņēmumi, kas ražo šeit no koksnes, ved projām, ir pozitīvi un labi no klimata viedokļa. Un vēl pēdējā laikā diezgan daudz tiek runāts par kūdru, par kūdras kā produkta pilnīgu izmantošanas aizliegumu. Kāds, tavuprāt, tad varētu būt tas efekts, ja mēs pie tā galu galā nonāksim, ka mēs kūdru vairs Latvijā neiegūsim? Te ir varbūt no pieprasījuma puses jāskatās. Mēs varam pieņemt tādu teorētisku situāciju, ka mēs vairs neiegūstam kūdru. Kas tad notiek? Piemēram, kokaudzētavās, ko viņi izmanto kūdras vietā kā substrātu. Literatūrā mēs varam atrast, ka tās varētu būt kokospalmu kaut kādas šķiedras. Mēs varam atrast arī literatūrā koksnes šķiedras, bet pamatā šiem produktiem ir stipri sliktākas īpašības nekā kūdrai. Līdz ar to visticamāk, ka to mūsu nesaražoto kūdru saražos kāds cits. Ja pirms 2 gadiem es teiktu, ka tā kūdra nāk no Krievijas vai Baltkrievijas, šobrīd varbūt viņi arī nāktu no Krievijas un Baltkrievijas, tikai droši vien viņai būtu kaut kāda cita šiltīte, kaut kāds, tieši tāpat kā gāzei un degvielai pašlaik mēs tā kā neizmantojam patiešām no Krievijas pirkto naftu un gāzi, bet realitāte ir tāda, kāda viņa ir. Tāpēc tas, ka mēs viņu pārtraucam ražot Latvijā, nenozīmē, ka mēs kaut kādā veidā palīdzētu klimatam pasaulē to kūdru raktu citur Latvijā, un tieši tāpat viņu izmantot, tikai mums būtu pazaudēt līdzekļi, iznīcināt tautsaimniecības nozare un bezdarbnieki lauku reģionos papildus. Un tas pats, manuprāt, arī būtu jāsaprot tiem, kuri domā, ka Latvijā mežus vajadzētu cirst daudz mazāk vai viņus necirst vispār, jo jāsaprot, ka pieprasījums pēc šī produkta koksnes globāli tāpat viņš būs, un ja mēs koksni neaudzēsim pie sevis, protams, ar vidē draudzīgām metodēm un tām mežsaimnieciskām tradīcijām, kas vienmēr mums ir bijušas, viņi audzēs kaut kur citur, viņi audzēs citās valstīs, kur tas notiek daudz dabai noplicinošāk nekā tas notiek pie mums. Par ekonomisko pusi varbūt par to pašu enerģētisko koksni. Ja mēs salīdzinām saules paneļus, citus risinājumus, ko mēs pašlaik plaši, vismaz sociālajos tīklos, reklāmas rādās katra otrā ieraksta par saules paneļiem vai par vēl kaut kādām inovācijām. Veidzirnavas varbūt privātpersonām tik ļoti nereklamē, bet tāpat. Tad tas koksnes izmantošana, piemēram, pāriet vienā pašvaldībā no šobrīd izmantojumiem energoresursiem, vai tā būtu gāze vai vēl kaut kas uz koksni, tas ir par kārtām lētāk nekā iet uz šīm it kā inovatīvajām un skaistajām un šajā pie mums tīrajām tehnoloģijām, jo visi ražošana ir kaut kur citur notiek. Tas viens ir ekonomiskais faktors, kas noteikti jāņem vērā. Tie mūsu resursi ir nesalīdzināmi lētāki par jebko, ko mēs varam atvest no citurienes. Otra lieta par šiem pasākumiem meža apsaimniekošanā, tā pati apmežošanas ietekme, cik izmaksā 1 tonna CO2 apmežojot vai, piemēram, ierīkojot meliorācijas sistēmas mežā. Tad arī tās izmaksas ir par 1 līdz 2 kārtām mazākas nekā tas, ko mēs varam izdarīt vai lauksaimniecībā. Varbūt lauksaimniecībā arī tas ir relatīvi netik dārgi, bet enerģētikas vai transporta sektorā tas, ko mēs varam izdarīt mežā, ja mēs rēķinam naudas izteiksmē, būtu jādara pirmām kārtām, ja mēs gribam to izdarīt lēti. Mēs zinām, ka šobrīd pastāv arī daudzi meža īpašnieki ar cerībām raugās nākotnē, ka viņi beidzot varēs sākt tirgot no sava meža ne tikai koksni, bet arī to saucamos oglekļa kredītus. Šī tirdzniecības sistēma varbūt vēl nav pilnībā iegājusies, bet kā tu teiktu meža īpašnieki, viņi kaut kad varēs sagaidīt to brīdi, ka viņi varēs mežu necirst, bet tirgot tās oglekļa kredītus, ko viņi iegūst piesaistot oglekli? Attiecībā uz meža neciršanu, tas, ko tu pirmīt pieminēji, ka tas, ja mēs šeit nenocirtīsim kaut ko, nenozīmē, ka tāpat kā pārtika neražot vienā vietā, nenozīmē to, ka tā pārtika netiks ražot kaut kur citur. Pārtika pamatā visu apēd, labi kaut ko izmet ārā, bet viņi tomēr, lai apēst, viņi tiek saražot. Ja mēs ražosim mazāk pārtikas, tas nozīmē, kaut kas jādara tiem cilvēkiem, kam nebūs ko ēst. Tieši tāpat ar tiem meža resursiem neciršana noteikti nav tas risinājums, uz ko būtu jāskatās. Es nesaprotu, kādā veidā šis pasākums ir ienācis dažu valstu klimata politikās. Tas nav prātam aptverams. Bet attiecībā uz to, ko var sagaidīt meža īpašnieki, jā, noteikti visticamāk, ja mēs runājam par komerciālajām platformām, tādām kā Verra un Golden Standard, tur visticamāk tikai viens pasākums, tā ir apmežošana. Minerāla augsnes, jā, uz to viņi var iet 40, 50 gadus audzēt kokus, un pēc tam, kad līgums ar šīm sistēmām beidzās,
izmantot šos kokus pēc saviem ieskatiem. Tas nenozīmē, ka to mežaudzi nevarēs nozāģēt pēc tam. Tādus pasākumus kā nezāģēšana, ko arī viņi apmaksā, es negribētu reklamēt, ne arī ieteikt nevienam. Man liekas, tas ir amorāli kaut ko tādu darīt. Bet attiecībā uz Eiropas komisijas kopīgo vienoto viedokli tas vēl ir izstrādes stadijā. Tur ik pa brīdim kaut kas uzplaisnīgi, kaut kas notiek. Droši vien, ka šogad, nākošgad būs arī tas Eiropas Savienības kopējais rāmis, kādā veidā tad, notiks šeit Eiropas Savienības robežās tirzniecība ar emisiju piesaistes vienībām zemes sektorā. Tā nianse varbūt ir tāda, ka nevarēs pārdot pilnīgi visu pieaugumu, kas mežā izveidojās, bet tikai to pieauguma daļu, ja to piesaistes daļu, kas nebūtu izveidojusies tādā situācijā, ja tiktu turpināta ikdienišķā saimnieciskā darbība. Līdz ar to, ja mēs veicam jaunauģu kopšanu ikdienā, tad visticamāk mēs nevarēsim vairs auditoram iestāstīt, ka mēs šito platību mēs izkopām tikai tāpēc, ka mēs tur esam piesaistes vienības mēģinājuši notirgot. Tas ir tas iemesls, kāpēc tikai tādi pasākumi kā apmežošana iet šajās komerciālajās platformās. Tas nozīmē, ka ir jāveido nacionāla sistēma, prioritizējot tieši mērķu sasniegšanu, nevis kaut kādus citus rādītājus, vai cik lielā mērā viņā varēs iesaistīt komersantus. Tas atkarīgs no tā, kādi būs nosacījumi, uz kādiem šie emisiju radītāji varēs, piemēram, katlu mājas, kas izmanto vēl ar vienu fosilo kurināmo, kādām jābūt tām piesaistes vienībām, kuras viņi var likt vietā savām radītajām emisijām. To mēs pagaidām vēl nezinām. Tāpēc šeit nacionālā līmenī diezgan daudz ir darāmā, lai izveidot šos atbalsta mehānismus un savstarpējo komunikāciju starp emisiju radītājiem un tiem zemes īpašniekiem, kas viņus varētu piesaistīt, ieguldot līdzekļus tajā pašā apmežošanā, organisko augšņu apsaimniekošanā, meža mēslošanā un citos pasākumos. Noslēdzot šo sarunu, tu jau vairākas reizes ieskicēji šo absurdumu par šo oglekļa un citu siltumnīca efektu gāzu emisiju uzskaiti, kas notiek daudzos gadījumos uz papīra un cik maz patiesībā tiek reāli darīts, lai kaut ko šajā jomā uzlabotu. Kāds ir tavs skatījums, vairāk optimistisks vai pesimistisks, vai patiesībā mums ir iespēja darīt kaut ko, lai mēs tiešām varētu izpildīt šos mērķus, kas ir nosprausti mums nākotnē, reāli? Varētu teikt, ka šobrīd ir tāds gaidīšanas režīms, jo mums notiek klimata un enerģētikas politikas plāna aktualizēšana. Un atkarībā no tā, kas būs iekļauts šajā klimata un enerģētikas politikas plānā, tad mēs arī varēsim pateikt, vai mēs raugāmies optimistiski vai meklējam naudu, ko maksā 30. gadā soda sankcijām nosekšanai. Paldies, Andi! Es jūtu, ka tu tomēr izvairies atbildēt uz šo jautājumu, bet es domāju, ka mēs ar to arī šo sarunu šoreiz noslēgsim. Iespējams, ka mēs viņu turpināsim arī kādos citos podcastu raidījumos. Paldies! Paldies!